Jo karstāks laiks ārā, jo lielākas problēmas ar kājām. Tā saka Veselības centra 4 Baltijas Vēnu klīnikas vadošais speciālists Ints Udris. Karstā laikā cilvēkiem bieži ir kāju tūska. Tā var rasties dažādu iemeslu dēļ – sirds mazspējas, liekā svara vai vēnu saslimšanas gadījumos. Speciālists Ints Udris iesaka nevilcināties, ja ir kādas nepatīkamas sajūtas kājās. Neatlikt uz rudeni, bet atnākt pārbaudīties pie speciālistiem jau tagad. Pats sākums visām slimībām ir, ja mēs kaut ko sākam just. Jo mēs veselās ķermeņa daļas nejūtam, mēs par viņam nedomājam. Ja mēs sākam piedomāt par savām kājām, kaut kas nav kārtībā. Vai tās ir vēns, vai tā ir pārslodze, vai tā ir kāda locītā problēma, nu, to jau tad izlēms ārsts noteikti. Bet bieži tā, ka atnāk un saka, man ir slims vēns, mēs pārbaudam, viss ir kārtībā. Bet kārtībā ir tikai lielo vēnu līmenī mikrocirkulācija, tāpat var būt traucēt, un tā var būt traucēt daļa pārslodzes, un tas nenozīmē, ka tas ir neatgrieznīgs klojājums. Vienkārši mēs cenšamies novērst šos cēloņus, kas to rada. Mēs pacientam nozīmējam kādu medikamentozu ārstēšanu, kas uzlabo, teiksim, venozu atlicis, tonizē vēnas. Pamatā tās ir, teiksim, šīs flavonoidu grupas medikamenti, ja, kas no dabas vielām ir veidoti. Un tas palīdz atjaunot šo komforta sajūtu kājās. Ja mēs runājam par senioriem, tad lielākā problēma ir tā, ka viņi ļoti daudz sēž un maz staigā. Un tad viņi atnāk pie manim, saka, man ir piepampušas kājas. Es saku, ko jūs darīt? Nu, lasu grāmatu. Es saku, kā jūs lasiet to grāmatu, kā es gultā? Nē, es visu dienu sēžu. Nu, tad šeit jau ir pamatā arī tā gravitācijas tūska, un bieži mēs nav jābūt slimām vēnām, lai pacientiem šī tūska rastos. Bet, protams, jāizslēdz no sākuma arī ir visas teiksim, iespējamās saslimšanas, tā skaitā vēnu slimības, sirds mazspēja, un tikai tad mēs varam vispār jau norakstīt uz šo ilgstošo sēdēšanu. Lai senioriem tā aktivitāte būtu palielināta un būtu arī kaut kāds iemesls to darīt, Veselības centrā 4 rehabilitācijas nodaļā ir speciāli izveidotas ārstnieciskās fizkultūras grupas senioriem, kur viņi ar kopā sanākt un ar arī pievilcīgām cenām to darīt un profesionāli treneru uzraudzībā. Mums ir jāsāk ar to problēmu, kas traucē visvairāk. Tā arī jāārstē pirmā, jo viss vienlaicīgi ārstē reizēm nav pat iespējams. Ja? Bet, protams, jau sākumā mēs jāuztais pilnvērtīgi izmeklēšanu, jānosaka cēloņi un jāsastāda ārstēšanas plāns. Un tad atbilstoši mēs varam izvēlēties, kura specialitāte ir svarīgākā, kura patoloģija, pie kura ārstē pirms jāiet. Man ārsts savukārt tā kā pateiks, kādi ir šie ārstēšanas veidi, vai tā ir tikai medikamentos, vai tur kaut kas papildus vaidzīgs, vai arī ārstnieciskā fizkultūra vai kompresijas zeķis. Varbūt arī kādai problēmai vajadzīga operatīva ārstēšana, operācija. Tā kā. Šobrīd Baltijas vēnu klīnikā ir viss vadošās vēnu ārstēšanas metodes. Tas ir gan vēnu lazera tehnoloģijas, radiofrekvences slēgšana, vēnu tvaiku ablācija un šī biolīme. Tad, ja mēs runājam par lāzera metodu, tad mēs jau gandrīz 2 gadus lietojam vienu no pirmajiem pasaulē trešās paudzes lāzera iekārtas, kura radītais, teiksim, šis starojums ir apmēram 10 reizes efektīvāks nekā otrās paudzes lāzera iekārtām, un tas ļauj pielietot enerģiju samazināt apmēram par 30%, kas savukārt nozīmē, ka nepieciešama mazāk atsāpināšana, mazāk riska dažādām pēcprocesa komplikācijām un pilnīgi noteikti nav nekādas sāpes pēc operācijas. Otra lieta ir šie jaunās paudzes lāzervadi, kur ir ļoti sīki, ļoti maza izmēra, un mēs varam noslēgt ne tikai maģistrālās vēnas, bet arī visus daudz sānzarus, kurus agrāk bija nepieciešams operēt, vajag durienus, pacientam pēc operācijas bija zilumi. Šobrīd mēs to izdarām ar šiem lāzervadiem, noslēdzam visus lielos sānzarus, un faktiski otrā dienā pēc operācijas pacients var doties uz pludmali saļauties. Mēs esam nonākuši līdz tam, ka šobrīd, teiksim, pacients operēja biolīmi ar venesīlu, nav nepieciešama vispār anestēzija, tikai viens duriens, un ar to var vēnu salīmēt. Pacientam nav faktiski nekādas kontraindikācijas gandrīz, jo tā kā nav nepieciešama anestēzija, tad pēc operācijas
smaguma, faktiski viņa līdzīga intravenoza injekcija, līdz ar to vajag neierobežotam gan pacientu, teiksim, pacientam ir daudzām blakslimībām, nav ierobežots vecums, līdz kuram tas ir veicams, un vienkārši jāizvērt indikācijas, vai tas ir vajadzīgs, vai tas nav vajadzīgs. Kā jau katru vasaru, Veselības centrs 4 un Baltijas Vēnu klīnika izsludina veselības atbalsta akcijas pensionāriem un pedagogiem, kur galvenais uzsvars ir likts uz pašajūtas un aktīvu dzīvesveidu uzlabošanu.